Britu raidsabiedrībā BBC šodien ziņo, ka pirms vairākiem gadiem policija tika brīdināta par Mančestras terorista pašnāvnieka Salmana Abedī ekstrēmajiem uzskatiem. Izmeklēšanas gaitā aizturēti 5 cilvēki, viņu vidū vīrieša brālis. Pašlaik policija izmeklē personu tīklu, kas varēja sadarboties ar Abedī. Šie cilvēki nav notverti, tāpēc visā valstī pastiprināti drošības pasākumi. Lielbritānijā pirmo reizi pēdējo 12 gadu laikā izsludināts augstākais draudu līmenis. Tas paredz atkārtotu teroraktu. Iedzīvotājiem ierastā dzīve nav jāmaina, draudu līmenis nosaka drošības darbinieku reakciju. Par to, kas šodien notiek Mančestrā, Olgas Dragiļevas sižetā. Mančestra šodien trauksmaina. Vietējie mediji stāsta par bojāgājušiem. Jaunāka no tiem ir vien 8 gadus vecā meitene. Bet valstī augstākais teroristisko draudu līmenis – kritisks. Tas nozīmē, ka jauni uzbrukumi iespējams ir nenovēršami. Pilsētu apsargā bruņoti policisti. Tomēr neskatoties uz to, kā uzbrucēja līdzdalībnieki joprojām tiek meklēti, pilsēta atgriežas pie ierastās dzīves. Pulkvedis Ričards Kemps, kas vadīja Lielbritānijas misiju Afganistānā un strādāja komitejā, kas nosaka teroristisko draudu līmeni, uzskata, ka lēmums bija pamatots. Nedomāju, ka tik sarežģītu spridzeklu uzbrucējs varētu izveidot viens pats. Visticamāk, tur bija iesaistīta kaut neliela, bet cilvēku grupa. It īpaši ņemot vērā, ka viņš atgriezās Lielbritānijā tikai pirms dažām dienām. Tātad kaut kur ir šie cilvēki. Un ceru, ka policija viņus jau aizturējusi vai aizturēs. Mančestras musulmaņu kopiena šodien turpina aktīvi strādāt, lai britu sabiedrībai atgadinātu, ka terorists, kas uzspridzināja sevi un laupīja 22 cilvēku dzīvības, nepārstāv visus Lielbritānijas musulmaņus. Organizācija Muslims for Peace, jeb musulmaņi par mieru, šodien pulcējās pie vietājas mošejas, lai kopīgi nodotu asinis. And there is a saying of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him. Ir tāds pravieša Muhameda teiciens – mīlēt tavu nāciju un valsti ir daļa no reliģijas. Mēs mēģinām dzīvot ievērojot šo principu uzbrukuma naktī mūsu kopienas biedri, taksometru šoferi, bezmaksas vadāja cilvēkus. Viens policists no mūsu kopienas visu nakti tur strādāja. Man žēl, ka šis cilvēks slikti studēja Korānu. Tas māca. Ja esi nogalinājis vienu cilvēku, esi nogalinājis visu cilvēci. Neskatoties uz to, ka te pašā Mančestras centrā pie vietējas pilsētas domas ir sapulcējušies simtiem žurnālistu un tikpat daudz cilvēku, kas nāk vienkārši nolikt ziedus un izteikt līdzjūtību cietušo tuviniekiem un bojāgājušu tuviniekiem, vietējā dome turpina strādāt. Netiek atcelts neviena darba grupa, neviens pasākums, neviena prezentācija, neviena sanāksme. Mums stāsta, ka tādā veidā vietējie politiķi mēģina parādīt, ka šīs teroristiskais uzbrukums viņus neietekmēs un viņi turpinās dzīvot ierastajā ritmā. Pilsētas pašvaldības vadītājs Lordmērs Edijs Ņūmans panorāmai stāsta, ka pašvaldības uzdevums šajās dienās ir vienot Mančestras iedzīvotājus, rikojot dažādus pasākumus, nodrošināt morālo atbalstu visiem, kam tas ir nepieciešams, un parādīt, ka pilsēta ir vienota. Mēs strādājam ar daudzām nevalstiskām organizācijām, vakar sarīkojam lielu pasākumu, kur cilvēki varēja dalīties savās jūtās. Es noteikti atbalstīšu bojāgājušo tuviniekus bērēs. Tas ir jādara. Jebkurš Lielbritānijas iedzīvotājs, kurš jūtas traumēts vai meklē jebkāda veida palīdzību, šajās dienās vēršas pie miera fonda. Valsts atbalstītā labdarības organizācija jau daudzus gadus organizē krīzes atbalsta centrus pēc līdzīgiem notikumiem. Katram, kas pie mums vēršas, izveidojam personalizētu palīdzības plānu un pie tā strādājam tik ilgi, cik vajag. Palīdzam atrast psihologus, sociālos darbiniekus, koordinējam citus servisus. Tāpat ejam uz skolām, runājam ar audzēkļiem, skaidrojam skolotājiem, kā uzvesties šādā situācijā. Ir daudz skolu, kur daži bērni neatgriezās pēc koncerta. Arī tur mēs palīdzam. Šobrīd ir daudz darba. Pasākumā bija 21 tūkstoši cilvēku. Tad vēl mediķi un policisti, kas bija uz vietas. Tāpat visi tie, kas kādreiz ir saskārušies ar terorismu vai vardarbību. Maiks Heins ir viens no tiem cilvēkiem, kam šajās dienās ir grūti, jo no jauna jāpardzīvo paša traģēdija. Maika brāli, labdarības organizācijas darbinieku Deividu, pirms 3 gadiem Sīrijā nogalināja Islama valsts kaujinieki. Grupējam izplatīto video, kurā Deividam nogriež galvu, redzēja visa pasaule. My brother walks beside me.
Mans brālis ar mani ir katru dienu, katru reizi, kad es pārnāku mājās no prezentācijas vai lekcijas par to, kā mēs sabiedrībā varam pārvarēt terorismu, viņš uzsit man uz pleca, malacis. Es nevaru neko izdarīt, lai viņu atgrieztu mājās, bet varu turpināt viņu humanitāro misiju. Es uzstājos ar lekcijām un skaidroju, teroristu uzbrukumi turpināsies. Bet mums jāsaprot, ja reaģējam ar naidu, mēs piespēlējam teroristiem. Ja reaģējam ar mieru, ja nešķējamies, tad tikai uzvarēsim. Olga Dragiļeva, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija no Mančestras, Lielbritānijā.